Re! Viss ēters ir te! Kurzemē aizvadītas horsetrēla sacensības, ka šajā novadā ir jaunums. Tās atšķiras no ierastās disciplīnas jātnieku sportā. Zirga mugurā jāizpilda dažādi praktiski uzdevumi, tā stiprinot zirgu un jātnieku saikni. Horsetrēla kustībai Talsu novadā ir plānots turpinājums, nākotnē to izmēģinot arī meža trasē. Sēžot zirga mugurā, attaisīt vārtus, pāriet par šauru tiltu un no paaugstinājuma rokās paņemt krūzīti. Tie ir tikai daži no pārbaudījumiem, kuras horsetrēla sacensībās Balgales pagasta pērkonzirgos veica to dalībnieki, attīstot savu spēju ar zirgu runāt vienā valodā. Nākamreiz brauksim atkal, jo mums ļoti patīk kaut kas cits, vismaz kaut kas citādāks nekā tradicionālai lekšana un vai iejāde, bet nu, interesanti. Arī zirgiem, man liekas, ir cits sajūta. Man ļoti labi gāja ar šo mazo poni Grasi. Viņš man tāds ir mīļš. Sacensību organizatore Ties Vikula ir jauna entuziasta laukos, kurai jau pirms dažiem gadiem pārceļoties no pilsētas uz laukiem, bija skaidrs, ka reizi viņa šeit gribēs izmēģināt horsetrēlu. Visbeidzot tas izdevies. Šobrīd arī mums attīstās meža trase un nākotnē ir paredzēts, ka būs gan laukuma daļa, gan meža daļa, kurā arī mežā tiks veikt dažādi šķēršļi. Pirmajās treniņu sacensībās Kurzemē piedalījās 15 dalībnieki no Rīgas, Jelgavas un Talsu novada. Sagatavotajā trasē pirms sacensībām dalībnieki varēja uzlabot savu māku disciplīnu izpildē un saņemt padomus no horsetrēla disciplīnas Latvijā pamatlicēja Raivo Sāļma. Ko pat arī pieredzēju, es esmu satraukusies, man zirgs ir satraucies un pienāk Raivo un viņš tik ļoti vienkārši visu parāda un saka, ka zirgam ir šo jāpavērš par patīkamu nodarbi, nevis par stresainām sacensībām, tāpēc uz to mēs ejam uz šo patīkamo komunikāciju zirgam ar cilvēku, jo tās emocijas, ja viņas apusē ir patīkamas, ir daudz foršāk nekā, ka mēs liekam kaut ko dzīvniekam darīt. Disciplīna ir populāra valstīs, kurās ar zirgu palīdzību uzrauga ganāmpulkus. Šie tas šķēršļi, kas ir jāpārvar dalībniekiem un jātniekiem ar zirgiem, ir tādas, kādas tur var sastapt, teiksim, dabā vai tieši ganībās, kur ir jāaiziet caur kādu šauru tiltiņu jāpāriet, jāaizver vārtiņa aiz savu ganāmpulku. Raksturā dažādi ir ne tikai jātnieki, bet arī paši zirgi. Kāds šauro tiltiņu šķērsoja bez īpašām emocijām, bet kāds cits nepielūdzami spītējās pretī, skaidri parādot, ka veikt disciplīnu nav iecerējis. Pirmajām iesildīšanās sacensībām Kurzemē ir plānots arī turpinājums. Sanita Liepiņa, Paula Kārkuvalka, Terēze Matisone, TV9 pakalni.